Vispirms es gribu nokomentēt tātad vienotības priekšlikumu palielināt nodokļus. Es domāju, ka tāds priekšlikums ir bezatbildīgs, jo valdības programma jābūt ir atbildīgai, nodokļu politikai jābūt ir ilglaicīgai, lai uzņēmēji, katrs darba ņēmējs, katrs cilvēks var rēķināties ar to nodokļu politiku, ka tā ir stabila, nevis ka tā visu laiku mainās, pie tam, ja iet runa par nodokļu palielināšanu. Ko es jau ļoti gribu pasvītrot? Ja jūs paņemsiet Straujumas kundzes valdības deklarāciju un arī rīcības plānu, tad tur nevienā punktā neiet runa par nodokļu palielināšanu, līdz ar ko tas ir vēl viens tātad, fakts, kas norāda uz krīzi valdošā koalīcijā, jo viens koalīcijas partneris vienotība uzskata, ka jāpalielina nodokļi, pārie koalīcijas partneri parakstījušies par to, ka nodokļi netiks mainīti. Lūk. Nevar būt tā, ka pieņem valdības deklarāciju februārī un pēkšņi maijā tā tiek ignorēta, pie tam nekonsultējoties ar koalīcijas partneriem. Tas ir absolūti nepieņemami. Ja? Un neapšaubāmi, kad vienotībai jāsniedz paskaidrojumi par to, kā tas vispār ir pieļaujams un iespējams. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, tātad koalīcijā pirmdien tika uzklausīts Roberts Zīle, Eiropa parlamenta deputāts, kurš nespēja nekādā veidā izskaidrot, kāpēc NATO līguma 5. pants, kas garantē NATO dalību valstīm drošību, kāpēc tas ir fufelis. Un kāpēc ar to nevajag rēķināties? Viņš pārgāja uz ekonomiskām attiecībām ar Krieviju, bet tam nekāda sakara nav. Iet runa par NATO 5. pantu. Līdz ar to, pēc manām domām, valdošajā koalīcijā ir dažādi izpratne par Latvijas vietu un lomu NATO. Ja? Un es domāju, nepieļaujam, ka viens koalīcijas partneris uzskata, ka 5. pants, tad, kas garantē Latvijas drošība no NATO puses, ka viņš nestrādā. Jo vairāk, tagad ir ASV prezidenta Obamas vizīte Eiropā, jūs zināt, Polijā, un kur Obama ir skaidri paziņojis, ka NATO garantē NATO dalību valstu drošību. Nesaprotam iemeslu dēļ. Valdošā koalīcija aiziet no šī jautājuma izskatīšanas. Tādā veidā pēc būtības piekrītot šādai nostādnei. Tā ir atšķirīga no tās nostādnes, par kuru arī es esmu parakstījies, ka NATO ir garants, drošības garants, jo tas atbilst līgumam. De jure tas tā ir. Jā. Un tas, kas neatzīst šī 5. panta darbību, tas neatzīst Latvijas dalību NATO pēc būtības. Jo NATO būtība ir kolektīvā drošība. Būtība. Vēl runājot par samitu NATO un tad arī Rasmusens ir paziņojis par drošības pasākumiem, bet nevienā vārda nav pieminējis par NATO karabāzu izvietošanu dalību valstīs. Arī ASV prezidents Obama, kas tagad tiku vakar ieradās Eiropā, arī viņš jautājumā par drošību nerunā ne ar vienu vārdu par NATO karabāzē. Līdz ar to Rasmusena un Obamas viedoklis ir tāds pats kā mans viedoklis attiecībā par karabāzē. Un visu to viedoklis, ka karabāzes NATO jāveido Latvijā, ir pretrunā ar Obamas un Rasmusena viedokli. Tā kā viņiem jāsniec paskaidrojumi Lembergam, kāpēc viņi domā ne tā, kā domā Obama un Rasmusens, nevis otrādi.